Latvija var lepoties ar dabas krāšņumu un daudzveidību. Tādēļ mēs aicināsim arī jūs palīdzēt atrast cilvēkiem draudzīgas vietas. Svinot Latvijas simtgadu, invalīdu un viņu draugu apvienība Apeirons raugās Latvijas dabā un meklē dabas objektus, kas pieejami cilvēkiem ar invaliditāti. Informāciju par šādiem dabas objektiem no 1. Februāra līdz 1. Maijam sūti uz e-pastu apeirons@apeirons.lv. Šīs vietas apmeklēs mūsu vides pieejamības eksperti un tās, kuras patiešām būs piemērotas cilvēkiem ar invaliditāti, tiks iekļautas vides pieejamības aplikācijā Mapeirons. Par pieejamu Latviju uzzini vairāk www.apeirons.lv.